Choicem šodien es parādīšu, kā mēs taisam method feeder sistēmu. Tad diezgan vienkārši viņu uztaisīt. Jā, tad no sākuma izņemam to gruzulīti. Un jā, es lieku šādu te. Man liekas, var arī tā nedarīt, bet nu, man patīk izvilkt caur tai gumijai un tad caur barotavai. Jā, šīs nav nekādas feeder koncepti, nu šīs ir tirgus, tirgu nopirkam šīs barotavas. Tā, diezgan lēti šitās bija. Kaut kur gan arī puslētāk nekā feeder koncepts, bet tomēr, nu, kvalitāte nav tā izcila, bet, nu, nav arī baigi sliktā. Tādiem kā mums, kad mēs aizējam copēt karpus, varbūt divreiz, trīsreiz gadā, diezgan labi. Bet tie, kas vairāk domā, tie labāk investē un labākas kvalitātes, pēc iespējas labākas kvalitātes barotavās. Jā. Tā kā uztina parasto mezglu, tad jā. Samitrinam drusku pirms velkam pavisam ciet, jā, to mezglu. Un jā, šādi patiesībā ir viss, kas vajadzīgs. Tad ievelkam iekšā to gruzulīti. Tad man te bija baigi diezgan grūti ielikt viņu līdz galam, bet tur vajag tā riktīgi paraus. Un jā, šeit ir mans paštaisītā matu sistēma. Jā, iespējams vēl citā video parādīsim, kā uztaisīt pats šo mājās matu sistēmu. Bet tiem, kas drošība vairāk, droši pērts, kad labāk jau gatavās. Nav nekāpēc sliktāks, vienkārši. Man te nebija pieejams. Tāpēc paņēmu monofīlu auklu. Tādu parasnāku un, jā, uzsēju matu sistēmu. Tad iepriekšējā video mums prasīja, kā uzlikt boilu virsū. Boils, diemžēl, mums tagad nav. Bet ir parastās kaut kādas zemeņu peldošās plasmasiņa. Jā. Tad šāds te rīks, ar ko speciāli liek, var likt vairāks, bet es te parādīšu kā vienu, lai labāk saprast ar. Jā, uzliek uz tāķīšu, man te nesanāca par pirmo, bet uzliek uz tāķīšu, aiztais ciet to metaliņu uzslidinu virsū. Un tā var ļoti daudz, es parasti izmantoju kukurūzu, saliek kādus četras, un tad uzslidinu virsū uz tā scilps. Jā, tā es parādīšu kā uz lielāku putoplastu. Šis pats arī uz boilām attiektos, tikai boilām ir speciāls urbīts, ko izurb caurumiņu. Nu, vai paņemt ar parasti to kādu 3 mm, nu maksimums 3 mm urbi. Urbi galiņu un ar pirkstiem ieskrūvēt, tas pats būtu. Bet, protams, ērtāk ir nopirkt jau gatavs. Tad, kā stopers, es vēlāk parādīšu, var izmantot gan kaut kādas zariņas mazas zāle vai vienkārši gatavas plasmas. Protams, plasmas labāk strādā, ik īpaši, ja jūs pielāgojat ar krāsu, jo karps laikam diezgan labi redz, es īsti nezinu, kā tur ir, bet tagad man nebija īsti pieejami, bet ir dažādi veidi šādi te plasmasiņi. Un jā, nopērts vienu paku un tev vairākiem gadiem pietiks, vismaz es tā domāju. Un jā, šādi te, ieliek iekšā to plasmasiņu tajā augšā. Un jā, šis, protams, ir paliela, tas plasmas gabaliņš priekš šīs te putoplasta, bet strādā daudz maz labi. Tad, jā, ja tev patīk šis video, iespēj laiku, un davai, atā.